Re, viss ēters ir te! Bet bēgot no kara savām mājām bijuši spiesti pamest puse no Ukrainas bērniem, tā ir aplēsis UNICEF. Stiprinot ar dziesmām mūziku, izskanējis arī labdarības koncerts, kurā visi savāktie līdzekļi tiks veltīti ukraiņu bērnu psiholoģiskajam atbalstam un ārstēšanai. Turpin Madara Līcīte. Koncerts palīdzi celties, bija iecerēts Meža parka lielajā izstrādē, taču lielā vēja dēļ nācās to pārcelt uz ekstrādes iekštelpām. Nācās pieņemt lēmumu, ka diemžēl ārā brīvdabas estrādē, kur vējš pūš un taisa virpuļu vērpetes, ja, nav droši skatūs konstrukcijām. Bet nu, galvenais jau ir tas, ka cilvēki ir nopirkuši biļetes un noziedojuši naudiņu ukraiņu bēgļu ģimenēm. Mediņa mūzikas skolas zēnu kors pirms koncerta vēl steidz atkārtot Ukrainas himnu. Ukraiņu un... Ukraiņu! Atceramies šeit. Tas ir svarīgi. Katram ir svarīgi, kā izrunā viņa valoda. Jūs šodien izpildīsiet Ukrainas himnu, tā bija grūta? Nē, es nedomāju, ka tā ir grūta. Varbūt vārdi, nu, atcerēties tos vārdi, bet nu, tas nav nekas sarežģīts. Bērni saprot šo situāciju, un mēs viņiem to stāstam šādā veidā. Varbūt bez tādām kaut kādām iebiedēšanām vai kaut kādām nepareizi politiski veidotām frāzēm, kuras par pārprast. Mēs vienkārši skaidri un gaiši parādām, ka bērni pasaulē ir tā mūsu nākotne, kurai ir jādzīvo mierā. Bez kara, bez šausmām. Un ja ir kādam nelaime, tad mums jāpalīdz, kā mēs varam. Mēs varam dziedot. Visi mākslinieki koncertā piedalās brīvprātīgi un samaksu par to nesaņem. Šodien uz skatuves kāpa arī ukrainiete Marija, kur Latvijā no Doņeckas ieradusies pirms 2 gadiem. Jūsu atbalsts ir ļoti svarīgs, un esmu par to pateicīga visiem Latvijas iedzīvotājiem. Es jūtu jūsu atbalstu. Es nemāku karot, es nemāku vadīt lidmašīnu vai darīt kaut ko reāli tādu, lai aizsargātu ne Latviju, ne Ukrainu, ne kādu citu valsti, kurai uzbruk agresors. Bet tas, ko es māku darīt, ir nodarboties ar mūziku, un es, man ir prieks, ka es varu izmantot iespējas, mēģinu izmantot katru iespēju, kur to var darīt. Vismaz ar to, ko mēs mākam. Ir ļoti svarīgi šobrīd paust atbalstu, un mēs to varam darīt šādi. Un, tas mums sanāk vislabāk, mēs ceram, ka mēs gan varēsim iepriecināt tos cilvēkus, kas būs šeit, gan arī kaut kā sniegt atbalstu viņiem, no arī ar tiem materiāliem līdzekļiem, kurus mēs varēsim savākt. Kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā bērnu slimnīca ārstēt jau ap 100 ukraiņu bērniem, taču vajadzību ir daudz. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.